Pats uzvilcies, es. Kristu zini? Atceries? No paralēļ klases. Kristu? Jā. Es vakar ar viņu sabīdīju. Labais. Jā, labais gan. Un kā bija? Labi bija. Labi. Viss kārtībā, uzvelk prezervatīviņu, viss kārtībā. Iebāz iekšā. Labi, ko es tev stāstu? Nu labi, es beidzu. 30 sekundēs. Es nezinu, varbūt pat tik ilgi nebija. Jā. Kas tu bija? Nezinu. Nu, pat. Ko tu domā 16 gados kļūt par tēti? Tas ir ok? Ko? Viņa palika stāvoklī no tevis? Es taču nezinu. Varētu teikt tā, ka bērniem ir bērnu problēmas un pieaugušiem pieaugušo problēmas. Un ja mēs esam uzsākuši dzimumu dzīvi, tad mēs automātiski nosacīti iegūstam pieaugušu cilvēku dzīvi, līdz ar to pieaugušu cilvēku problēmas. Tā tad lielas automātiski. Būs tēvs? Es nezinu. Ko man tagad darīt? Viņa palika stāvoklī? Es taču nezinu. Es tev saku, es biju beidzis prezervatīvā, novilku prezervatīvu nost un iebāzu vēl vienreiz. Saproti? Es ar viņu vēl neesmu par to runājis. Es nezinu, vai viņa to saprata vai nesaprata. Man liekas, ka viņa bija nevainīga. Ja ir nevainīga, var palikt stāvoklī? Nezinu. Pētījumi liecina, ka 50% gadījumu prezervatīvi tiek lietoti nepareizi, tīri pēc tā, kā viņi tiek uzvilkti un kad viņi tiek novilkti un kādā veidā tas notiek. Tā kā tas ir tās visas lietas, kas neiedzimst, un ar to es varētu rosināt. Ir iespēja palasiet, tas atvieglos jūsu dzīvi. Seksuālām attiecībām ir jādod prieku, un tas būtu ļoti skumji, ja pirmā seksuālā pieredze finalizējas ar seksuālu transmisīvu slimību, kas pēc tam ir jāārstē, un tas noteikti nav tāds skaists sākums. Jebkuras attiecības ir viņu sākumā vienmēr var būt bīstamas. Bīstamas tīri veselības saglabāšanas aspektā, un arī tajā, kad, ja mēs vēl nezinām, vai mēs gribam būt kopā, tad bērnu rašanās šajā brīdī varētu mūsu dzīvi apgriezt kājām gaisā. Tev sekss ir bijis vispār? Nē. Ko tu man vari izstāstīt? Viss, ko tu gribi dzirdēt. Nu, izstāsti. Ko man tagad ar viņu runāt? Ko man viņai teikt? Neko, griez bērns. Turaks. Sajūtas prātā. Mažu mammu runāt. Ja liekas, ka tā nasta mūs spiež un mēs nevaram pieņemt pareizo lēmumu, tad noteikti ir kāds cilvēks, kam mēs varam uzticēt savas domas, jo ar tām daudzām un smagajām domām, ja mums pietrūkst padomu, mēs varam staigāt un nekas jau neatrisinās. Tad es viennozīmīgi ieteiktu izrunāties ar kādu no paziņām, vai tas būtu radinieks, māte, tēvs ideālā situācijā, un tad bieži vien mums tiek padota tā roka, un mēs atrisinām to problēmu saprātīgā un tādā cienīgā veidā.